Face a Hopsa. Mans brālis bija kādreiz čempions boksā. Nu, ko mēs atkal pēc kaut kāda briesmīga liela pārtraukuma nezinām pat cik ilgi divu gadu toči neesam bijuši peipusā. Šodien atbraucām, beidzot ir Kovicis Volečs atļāvis atbraukt. Nu, tad atbraucām tā lecīgi uz Kallasti. Un tagad kāds mums ir plāns? Nu, tagad nu, tik sāksies. Nu, tik sāksies. Nu, tik vaļā ies. Karamele. Vienmēr. Un visur. Tā vajag gatavoties uz ezeru. Jā! Vafeļu torta karamele. Nu, kad reču, mēs esam mūsu istabiņā baigi smukā mājiņa. Mēs jau esam bijuši. Ļoti lādzīga saimniece Ģina Kallastē visiem iesaka. Bet nesteidzieties pārāk, lai mēs attiekam. Nu, kaut kā tā. Izpakojamies, apakojamies un laižam ezerā. Kārtējās zamaročkas ar reģistrēšanos braukšanai ezerā. Pēc divi gadi ir izdomātas, ka nevar vairs telefoniski sazvanīt, bet ir jāpiereģistrējās saitē. Prīvē kogu. Jāuztaisa profils savs, kurā tu var reģistrēties un tad braukt. Paprasījām te čomiem no Latvijas arī. Tad tu izdarīsi, ja? Ličnī kod tas ir personas kods pieņem. Nu, laikam jā. Varbūt tas, kas jāraksta, kas ir tajā apliet, nu, makšķernieku karti tajā apliet. Tagad raksti? Tas ir jautājums, vai tā ir lekcija, vai kas tas ir? Tu mazais skriksis staigā. Nu, kaut kā mēs tur pieredzistrējāmies īsti, tur pusi nesapratām, ko no mūsu prasa. Cerams, ka neizčakarēt. Beidzot, kaut kāda gatavība to jums sāksim. Skatīt. Pirmo reizi atkal uz peipusi. Juhu, laiciņš ideāls. Skatāmies, pagaidām, kur vīri. Tur pačka. Tur pačka. Es domāju, pie tās pačkas pirmās. Tas liedu. Un pie pačkas. Laiciņš. Vūks, divūks no apakšas. Otrā visi te paceļa. Viņa ir trešķā sako drīz. Turpinam, kamēr aktīvs. Bā. Standards pagaidām. No pirmā āliņģa jau sešinieks ir. Bet maziņi. No
200 gramu. Bet strādā pagaidām peipusa blitka tā. Rombiskā tā. Un pat man liekas bišķiņ viņam patīk augstāk, kad un metru virs zemi. O, labs bija uzkāriem. Urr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 r
Jū. Apstājāmies pirmajā točkā. Ojārs teica, līdz baram nebraucam pie torusiem, tipa pamēģinās. Nu, pagaidām tāds standartiņš. Opa, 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 opa! Ojāram viens tuntulis atnāca. Skaistuļi. Mēs tā dripelējam. Jā. Vārā. Kā mēs disku ērti nav? Toreiz ķērām mēs, lai žēlīgs divs stāv klāt. Mēs blitku murmuli krustām tukšojām. Tāpēc! Pagaidām mums te ir tīri jautri. Asari apakšā daudz izmērs. Dažāds neteiksim pārsvarā zem vidējā. Par vidējo ņem kaut kādus 150-200 gramu. Ekolots pilns. Kameras pilnas. Cerās raiti. Tādu te plitku. Pagaidām jādragā. Pirmā, kā teikt, atraušanās pēc kaut kādiem tur diviem gadiem dīkstāvis. Ekolos karās augšā, reku zīvē pilns. Šausmas tik. Reku, nolaidu paturi. Aiz bārdas, aiz ūsām, kā vien vajag. Viņš vēlā kunkuļi sāk pienākt. Kunkulīši atnāca. Вперёд всё. А вот такой смотрит они все там. Вот это есть это компания придёт. Я пойду кушать, Да. Вот первый подошёл. Завистливый.
такие вот, чтобы не другим, а себе. И вот много взял. С телевизором хорошо. Хорошо, да. Надо включать 6 думовый привести. Да, поставить, да. Короче, у нас первый раз в моей практике такая ситуация, что мне игауни просили, уз кое я тяру. Ķeram mēs normāli, bet izmērs maziņš varētu mēģināt meklēt kaut ko lielāku meklēsim. Brauksim dziļāk. Šito točku atsitām. Ķērās ļoti labi, tikko ielaid. Tā kā sakacina viņu aiziet. Bet gribās kaut ko lielāku. Nu, cik tad viņu tādas skaldīs? Braucam tālāk. Tikko atbraucām bišķi pat seklāksti. Netiekam īsti pāri plaisai, reku plaisi visgarām. Vai tu metru plata apmēram, ja sasaluma to neskatās. Uzreiz pienāca asars tāds pats kā tur. Ojāram ar. Vajadzēs kaut kā mēģināt pārlikt pāri viņai. O, pasties, pienāca vispār pilns ekrāns. Asari. Opa, ir. Bet izmērs tas pats. Bišķi pat saklāks, tur 4, kaut kādi. 2, tur bija 4,6. Bet ķerās raiti, tikko nolaidi, praktiski tikko atbraucām, uzreiz pienāca. Ir tie gadi darījuši savu, ka latvieši nav bijuši kveipusā. Kas tur sanāca. Bet visi vienādi. Parādīšu, kā tas izskatās ekrānā, ja kaut ko saskatīsim. Tā, ekrāns. Tumšs viss dibens. Ot, reku, man ir augstāk par tumšo dibenu. Es viņu uzraustu un apakšā asars stāv. Bišķi zemāk. Asars, reku, pienācis. Tur ir tur pat zem plikas, tur ir tik daudz, ka viss ir nācis. Izmērs tik varēja būt labāks. Ekā nobīdījies ledus. Plaisa ir pārdāvus. Ceļš ir aizgājis prom. Cīņa pret ķīšiem. Reku ķīsis uzglūm. Izlaik ojādu. Tā ar pamušu viņu. Neadošu motili. Saucēs viņu motili. Treņš tāds. Viņš apkinās riņķi. Pabakstu tur mazliet, jā. Asars pazuda. Es jūs pazudu, bet īsis ir klāt. Grib ķert un neļauj. Viens pats un dikti nešpatis. Viens pats un neļauj man copēt asaras, ne?
Pieķērās tam pakaļ. Pieķērās pakaļ, kā būs. Viņš izrādījās veiklāk par tevi. Ha, nē, aizsbruka. Par laimi. Bet vismaz vēl būs. Čau, vecīt! Nu, ko tu tur? Čupu sasalušu? Es negribu laist lejā. Sasalušu čupu pieskaldīju. Nu kā iet, vecīt? Patīk turies, uz ūsiņu. Tu tā izsities, tā kā šitas te, tie, kas bija tā, tā kā, tā kā tik tā konfliktas tās mazākās. Jā. Tā es arī jūtos, kā tik tā konfliktas. Ūtiens ir baigais. Un brilles ir tā pašā laikā. Patīk turies. Jā, bet... Tālīt pliezīsim, bet uz otrinieces vēdzeli. Jā. Šitam ir vietā. Jā. Vot te ir, vot te. Tur viņu ielēdīsim kameru apskīzinies, jo šitam ir pie krasta. Cik man akmiņa nevil, vajadzētu būt akmiņai. Ne? Un te var būt kāda vēdzelīta. Uz daļa. Kuplas. Ko šodien mēs metam mieru. Esam beidzot apmierināti ar dzīvi. Atvilkuši. Izmērs tāds sportisks, bet patīkams. Nu, kā patīkams? Nu, skaita ziņā patīkams. Ojāram viens bija makanis kunkulis. Pareizi, vecīt. Kunkulis! Kunkuļi rullē. Rītā mēģināsim pārlīst kaut kur pāri torusiem, jo šodien tāds vējš un plaisas staigā, pilnīgi dzird, ka viņas iet staigā, nobīdās. Rītā mazāk sola vēju un saulēna sola. Dzirdama manāma nobīde. Dzirdama nobīde. Tad mēs mēģināsim rītā mažka līst kaut kur tālāk, jo pārtikas normu jau mēs esam izpildījuši ar uzvīgu, ojās varēs kūpināt. Šito nākamo nedēļu vasaras. Tā, mēs te esam tagad pie akmeņainā dibena. Es kādēju šitās liemās. Pabīdīšu panākušu. Kāds jūs? Kāds ir tāds? Skagerāks. Jā, šita vēdzeles ir kultūra, bet vēdzelēm laikam liepa. Labi, braucam ārā rītā, jaunais skaista diena. Rītāks un jaunais skaista diena. O? Mēs vēl neesam izbraukuši un jau esam apsniguši. Kā teikt dziesmā. Apsniksim. Piesinieks pagaidām. 8 metri. Iebraukuši esam kaut kādu 2,5 km varētu būt. Domāju, vairāk? O, atkal nāk augšā. Nogaili, jā. Atkal, obā! Bļēt! Atkal no atspruka. Panāku, paņem. Va, nē, ir gan. O, mazāks.
kaut kas tur paņēma pie dibenu riktīgi. Vai aiz vēdera, aiz vēdera. Es jau sapriecājos. Domāju, nu tik būs kunkulis. Nu tāda te ķerās. Sāk atkal sniegs snikt višķiņu. Es saku, op, mazais ķīsītis draudziņš atskrēja, putniņiem barībiņa. Kamerā tur lūra arī tādi paši. Man tikko viens ļoti smuks bonus, viņš nopeldēja garām. Cerams, ka tas ir viņš. Nē, tāds pats zellis. Vien ir. Nu, līdzīgs. Ir, pa brīdim visu laiku deguni kaut kādi nopelt garām nolūk. Neliela. Viens aizpeldēja ļoti skaists garām. Oho. Pasties ķīs. Piepeld ķīs, ja? Nezinu. Šķiet ķīs, viņa punktu. Kāpēc tu tā domā? Balts izskatījā. Un viņi visi tur tādi. Tāpēc, ka cita gaisma. Jā. Viņiem nav atpakaļ saites ar mums, vai kaut kādu kameru mums viņiem nolēst. Lai viņi redz, ko mēs atkal. Jā. Tīp dušu savē. Apliksot tīri, es esmu arī